tā viens pēc otras saldus jaunatnes atpūtas un iniciatīvu centra Šķūnis pagalmā sarodas dzejas rakstītāji, lasītāji un cienītāji no visas Kurzemes. Kad vietas dzejas aplī ieņemtas, lielās grāmatas vāki veras vaļā un katrs cenšas, lai pustukšās lapuses atbilstoši tematikai aizpildītu arī ar savām dzejas rindām. Kaunsētas parkā Kārlis un Johanna ēnainos ceļiņus staigā. Nakts atbrien klusu kā milza govs. Čaklu dzejnieku sajauc ar puķi un noplūc. Lūpām tik bezgalamīgstām, ka tam nemaz nesāp. Tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka rakstošo cilvēku mums noteikti ir ļoti daudz. Un vismaz reizi gadā nu, vienam otru ieraudzīt, vienam otrā ieklausīties un paplašināt savu sajūtu apvārsni kaut kādu iekšējo. Tā ir ļoti svarīga lieta. Cilvēkiem sapulcēties latviski runāt vienmēr ir svarīgi. Tur, kur cilvēki arī prot saistītā valodā runāt tātad dzejā, tas vienmēr ir interesanti. Un Kurzemes dzejas dienas, manuprāt, ir tāda ametiera svētki, ja tā es drīkstu varbūt atļauties teikt, kuras sapulcēs ļoti dažādi pēc rakstura cilvēki, ļoti dažādi pēc varbūt tā rakstīšanas stila un manierēm. Dzejas diena visai Kurzemē tika rīkota jau 17. Reizi. Pērn tā norisinājās Tukumā, bet nu šo stafeti pārņēmuši saldinieki. Un arī saldus lepojas ar jauniem talantiem literatūrā. Ar vienu no viņiem, 18-gadīgo Valteru Dakšu, kurš raksta dzeju, darbojas publicistikā, kā arī Rimanta Ziedoņa fonda Viegli 2015. Gada balvas ieguvējs, dzejas dienas apmeklētāji varēja iepazīt jaunatnes atpūtas un iniciatīvu centrā Šķūnis. Apbalvojuma nominācija ir bērniem un jauniešiem. Nu, tā, tas darbs, ko es esmu paveicis, ir 5000 grāmatu savākšana. Mājās krāja līdz sakrāja tos 5000, vairāk nebija vietas, kur un atradu vietu Oskara Kalpaka muzejā Airītis. Šajās dzejas dienās runājam par dzejas un mūzikas kopējo sadarbību par dzejas un mākslas, jo dzeja ir vajadzīga visiem, māksliniekiem, mūziķiem, visiem. Ja dzejas mīja darbību ar mūziku pasākuma apmeklētāji varēja baudīt tiekoties ar dzejnieku dziesmu tekstu autoru un mūziķi Guntaru Raču, tad dzejas izpausme mākslā ikvienam interesentam bija redzama Jaņa Rozentāla saldus mākslinieku grupas radītajā izstādē. Tā kā šogad ir pazīstamā dzejnieka saldinieka Māra Čaklā jubilejas gads, tad viņi iedziļinājušies šai dzejā. Nevar jau atdalīt vienu iespaidu no otru dzīvi, mēs uztveram ļoti kompleksi, visas maņas strādā vienlaikus, un tas ir labi, ja viņas apvienojās, ja var izlasīt gleznā dzeju, un ja var dzējā ieraudzīt gleznu. Līdzīgi saldus mūzikas un mākslas skolas telpās nemazums dzejas rakstītāju ar interesi iesaistījās dzejnieku Sandra Svensko un Jāņa Vādona vadītajās dzejas darbnīcās. Te kopīgi pārunāti vairāki svarīgi jautājumi, piemēram, kas ir dzeja, kāda ir tās nozīme un kā atšķirt labu dzeju no sliktas. Man patīk šī gada dzejas saukas dzeja nemelo, man tas liekas ļoti būtiski. Un otrs ir ārkārtīgi laba valodas izjūta. Tas ir divas lietas, kas man liekas, lai būtu laba dzeja. Es teiktu, ka laba dzeja tā ir liela valodas un domas izteiksmes intensitāte. Vai šī intensitāte ir vai nav, un tālāk jau ir citi līmeņi, kas tik un tā, protams, arī ir svarīgi, vai šis teksts kādā spēja radīt rezonansi vai nē, kādas ir šīs sabalsošanās un tā. Tā teksta turpmākā dzīve, protams, arī ir tomēr svarīga, kas notiek jau neatkarīgi no paša autora patiesībā. Kurzemes dzejas dienu finansiāli atbalstīja Valsts kultūra kapitāla fonds. Nākamgad šie Kurzemes dzejnieku svētki norisināsies Liepājā. Maruta Dene, Ins Folkmanis, Skrundas televīzija.